Imants Ziedonis pasaka par nagu melnumiem. Skopulis sēdēja aiz naga un vāca nagu melnumus. Cik es makšķerējot meklējušas liekas, tik skopulis pievāca zemi. Cik es zemenes rušināju, tik viņš pievāca zemi. Tā galu galā bija zemeņu zeme un burkānu zeme, bet viņš pievāca sev. Mēs sastrīdējāmies. Es paņēmu vīlīti un iztīrīju nagapakšas. Skopulis kliedza par lielu netaisnību. Es ar nagu vīlīti esot saspiedis viņa suni, sūdzēšot mani tiesā. Kas nu šim par suni? Bacilis. Visparastākais, nekrietnākais bacilis. Tādu, ja ierī, mēri var dabūt. Tīfu un caurēju uz visu mūžu. Pēc kāda laika skatos, skopulis atkal sēž zem naga un vāc naga melnos. Savācis trīs akmeņogļu putekļus, divas zāļu skaidiņas, no sviestmaizes mazu sviesta drupatiņu un to visu salipinājis kopā. Te viņam būšot kalna dārs. Savācis trīs miltiņus no maizes garozes, vienu papīra līmes gabaliņu un kaut kādu netīrumu no lifta pogas, taisīšot leceketes, stādīšot agros salātus. Es paņēmu vīlīti, iztīrīju nagus. Skopulis kliedz, es šim dārgakmeni esot nozadzis. Kādu dārgakmeni? Cukurgrauda drumstaliņu. Man jau tikai viens skopulis, pats spītīgākais un izturīgākais. Bet jurītis ar šiem necīnījās, un viņam dzīvoja un rausa melnumus zem nagiem 10 skopuļi. Pa vienam zem katra naga, un vasarā vēl 10 zem kāju nagiem arī. Skopuļi Juri tagad galīgi pievārējuši, pierunājuši, lai viņš, kad mazgājas noteiņ pirkstu galus ar marli, lai nagu melnumus neaizskalo. Vispār katru mazgāšanos skopuļi smagi pārdzīvo. Viņa mazgāšanos sauc par lielo katastrofu. Kad man ir laiks, es pirms mazgāšanās pavēroju, ko dara skopulis. Skopulis nostiprina melnumus un ar visādiem piķiem un sveķiem līmē mājas jumtu pie nagapakšas, lai tā tur pakaras un to mazgāšanās plūdos neaiznes. Pēc katriem plūdiem viņš pievāc atkal neatlaidīgi visu, ko var dabūt. Pie jūra šie dzīvo bagāti, ceļ pat siltumnīcas, krāja naudu krājkasē, utubungas skopulis pat pirkšot vieglo mašīnu un tad braukšot apkārt pa pasauli mušu mēslus vāgdams. Pēc zeltnesējas skopulis krājot putekļus, kas no zgredzeniem noberžoties. Reizēm viņš pat redzēts ar mazu nazīti kasām no gredzena nost zelta skaidiņas. Ķuris neliekas nezinis. Nu jau viņam skopulis esot ievācies arī vienā ausī, stādīšot tūps. Tāpēc es domāju, cik es runāju no šīs puses, Juris nedzird neko. Drīz skopulis uzcels ausī sētu priekšā, un Juris vispār nekā vairs nedzirdēs.